Latvijas Nacionālais kultūras centrs lūgs iepirkumu uzraudzības birojiem maksimāli ātri izskatīt sūdzību par dziesmu un deju svētku biļešu tirdzniecības iepirkumu rezultātiem, lai varētu uzsākt biļešu tirdzniecību. Kā ziņots, biļešu servis apstrīdējis konkursa komisijas lēmumu par uzvarētāju atzīt biļešu paradīzi. Vienlaiks aģentūra Leta aprēķinājuši, ka biļešu cenas uz dziesmu un deju svētku maksas pasākumiem šogad vidēji ir par 40% augstāks nekā iepriekšējos svētkos. Kā tad būs iespēja iegādāties biļetes un vai viss sadardzinājums tiešām ir pamatots? To jautāsim tūdaļ dziesmu un deju svētku izpilddirektorai Dainai Markovai. Labrīt! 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 Kā tad jūs teiktu tas process šobrīd, bez šobām pārsūdzība, iepirkuma uzraudzības biroja lēmumi, tas viss tas, ko jūs nevarat tieši ietekmēt, bet nu, kad tad varētu sākties biļešu tirdzniecība, no kā tas tieši ir atkarīgs šobrīd? Jā, labrīt. Tātad vēlreiz šobrīd jā, ir šī te pārsūdzība iesniegta par konkursa rezultātu un tas arī, protams, pagarina šos te, procesus un arī aizkavēs biļešu nonākšanu tirdzniecībā. Un nu, tas arī varēs notikt tad, kad jau būs izvērtējuši mūsu piedāvājumu un konkursa rezultātus, tad arī tas varēs notikt. Nu, jāatzīst arī, ka biļešu servisa rīcība šim ir arī kavējis konkursa norisi. Ar nepamatotiem argumentiem to apstrīdot, un šo sūdzību arī IUB ir atzīts par nepamatot. Bet vai var iznākt tā, es atzinu, ja piemēram šī pārsūdzība tiek skatīta ilgi, vai varbūt, nu, es nezinu, kāda vēl cita ienāk, ka mēs, nu, teorētiski modelējot, vispār netiekam līdz biļešu pārdošanai, pienāk dziesmu svētku un tajā piedalās tikai dalībnieki? Nē, nu, to es nepieļauju, un IUB arī solījis maksimāli ātri šo lietu izskatīt. Sakiet, nu, parasti šādi nozīmīgi iepirkumi tiek pārsūdzēti, tiek apstrīdēti. Visticamāk, ar to bija jārēķinās arī šajā reizē, vai nevajadzēja vienkārši ātrāk visu šo iepirkuma konkursu izsludināt, nu, tad ierēķinot arī šo pārsūdzības izskatīšanas laiku, lai nu, tomēr nebūtu kavēšanās biļešu tirdzniecību? Iespējams, bet atcerēsimies to, ka vēl pagājušajā gadā mums bija Covid epidēmija un amatieru kolektīvi tur nevarēja satikties un nevarēja notikt mēģinājumi. Mēs nezinājām pirms gada, nu, praktiski mēs nezinājām, kādi vai vispār svētki notiks. Un līdz ar to tad bija arī šie ģeopolitiskie apstākļi un arī vēl nebija prognozes par to, kāda Covid pandēmija attīstīsies rudenī. Tātad, nu, ja nebūtu bijuši apstākļi, mēs varētu par šo jautājumu runāt, bet šajā gadījumā es uzskatu, ka nē. No jūsu puses vai ir kaut kāds, nu, teiksim arī, tas ir tikai teoretiski modelēšana termiņš, nu, kad būtu no visām iesaistītajām pusēm atkarīgie darbi jāveic, nu, kad ir pēdējais brīdis, kad vajadzētu sākt biļetes tirgot, lai tas process, nu, izskatās pietiekami loģisks un visi tie, kam ir nepieciešamība tur tikt, var arī laikus šīs biļetes iegādāt, nu, tā, kad. Jūnijas kaut kā. Nu, teikt, ka aprīļa beigas un maija sākums būs tas. Maijas būtu pats pēdējais, teiksim, tāds variants. Maijas. Sekiet, lūdzu, cik lielu daļu svētku budžeta, svētku finansēm ir plānots saņemt tieši no biļešu tirdzniecības? Es teicu, ka biļešu tirdzniecības mums ir nepieciešams saņemt finansējumu aptuveni 40% apmērā no svētku budžeta. Tātad tas ir ļoti, ļoti nozīmīgs. Tā ir gandrīz puse. Nu, tā ir, jā. 40% ir gandrīz puse. Tad acīm redzot, mēs varam secināt, ka tas biļešu cenu sadārdzinājums, par ko aģentūra Leta raksta šeit minot, ka vidējais ir par aptuveni 40% augstāka cena nekā iepriekšējos svētkos ir saistīts ar vispār jau cenu pieaugumu, ko jums arī kā svētku rīkotājiem nākas kompensēt. Tas ir iemesls. Tā kā var teikt, ka viss šis sadārdzinājums ir neizbēgami pamatots. Nu, protams, iepriekšējie svētki notika pirms 5 gadiem, kad bija pilnīgi cita situācija, pilnīgi citas cenas. Ir izmaksu pozīcijas, kuras ir dubultojušās šo svētku laikā, kur ir 100% pieaugums. Ir pozīcijas, kurās ir vairāk nekā 100% pieaugums. Ir pozīcijas, kuras ir mazinājušās nav faktiski, bet, nu, teiksim, kaut vai ēdināšana vien, dalībnieku ēdināšana ir 3,5 miljoni, dalībnieku izmitināšana ir 1,5 miljoni. Noriša ir vieta īra, ir 1,3 miljoni, arī dotācijas tātad ministrijām, gan iekšlietu ministrijai, gan NMPD, gan arī sabiedriskajiem medijiem ir 1,6 miljoni. Tā kā šīs izmaksas negribētos, ka tiek saistīti tikai ar mākslinieckajām izmaksām, kā tas nerad Latvijā mēdz būt, bet tieši paša pasākuma uzturēšana, paša nodrošināšana, arī drošības pasākuma šajā pasākumā,
apsardzes cenas ir milzīgi augušas, to zina visa industrija. Arī Covid ir darījis savu saistībā ar personālu, dažādiem apkalpojušiem tehniskam personālam, kas nepieciešams svētku nodrošināšanai. Tā kā reālas cenas ir izaugušas nu, divkārt salīdzinot ar 2018. Gadu. Jā, nu par cenu pieaugumu mēs katrs esam tam liecinieks. Protams, pavisam īsti sakiet, lūdzu, ja gadījumā šo prognozu 40% budžeta ieņēmumu no biļešu pārdošanas neizdotos sasniegt, vai tas kādā veidā varētu apdraudēt svētku norisi, vai tas spiestu mainīt kādus jūsu plānus? Es uzskatu, ka nē, ka tas nevar apdraudēt šo svētku norisi, jo šo svētku budžets ir arī tātad, nu, izgājis tiešām visus iespējamos savus ceļus saistībā ar gan apspriest, gan ministra kabinetā, gan saimas komisijā, un arī budžets ir tas paspildus piešķirts arī no valsts, kā mēs zinām, 3,2 miljoni. Es uzskatu, ka nē, ka mēs kopējiem spēkiem atradīsim veidu, kā to realizēt. Mēs arī veidojot budžetu un plānojot izdevumus maksimāli mēģinam ietaupīt, kur tas ir iespējams. Tā kā mēs atbildīgi strādājam tieši arī pie budžeta un arī veidojot šo projektu. Protams, jā, paldies par sarunu. Dāvida Aina Markova, šo dziesmu dēļu svētku izpilddirektoru. Gaidīsim bez šobam risinājumu situācijā ar pārsūdzēto konkursu rezultātu par biļešu tirgotāju.